nenoliedzam, ka pavasars ir modas laiks. Un tieši, lai mēs rastu iedvesmu un fantāzijas, kā tad ģērbties šajā pavasarī un vasarā, kāds lielveikals rada speciālus šovus. Lai mēs varētu sajust, kā tad ir šī pavasara un vasaras dvēsma modas pasaulē. Pavadīt vakaru lielveikalā var kļūt vilinoši iestēgāšana pa bodēm aizstāja ar šampaniešu malkošanu pie galdiņa, vērojot jaunāko preču pievedumu, defilējot pa mēli. Ne jau vienmēr drēbes uz pakaramā šķiet pielietojams reālā dzīvē, tādēļ talkā nāk zinātāji, kas piedāvā jau gatavas kombinācijas dažādām situācijām. Gaismas, mūzika un citādi ugunsbrīnumi kalpoja kā košs fons jaunākām sezonas modas aktualitātēm. Pierastas modas skats šāds šovs atšķirs ar dārgākām izmaksām efektu radīšanai, kā arī bezpersonisku apģērbu salikumu, jo trūkst vienotas stila vai individualitātes, kas raksturīgs parasti vienu modas mākslinieku personībai. Tradīcija iepazīstināt tautu ar jaunumiem veikalu plauktos sarīkojot šovu un ballīti ir vērā ņemams reklāmas pasākums, kas iespējams kāda arī iedvesmos iepirkties cerībā, ka labākā prece var būt tik paslēpta zem letes. Vakara nagla – bižainais dziedātājs no Amerikas. Deju klubos un radiostacijās populārs skanošu tēmu izpildītājs iedefilē ar karībiski karstas vasaras emocijām. Ziedi un košas krāsas ne tikai uzlaboja garstāvokli, bet radīja vasarīgas ballītes sajūtu un lika modas augstošajiem izkustēties. Tas bija samērā labs ievads modas nedēļai, kas jau sekos pavisam drīz.